Tas notiek pietiekami šobrīd? Notiek nē. Tas vienā atjākā, ka visi jaunie cilvēki ir informāti. Mazais vai lielais darbs, kas jāizdara, kur varētu justi lielu efektu? Nu, tas būtu visiem, kādi visiem jauniešiem teikt, ka pamatināšanas arī pienīt. Nu, pienīt tam, ka visam esās brīd jauniešu potenciāliem. Lai palīdzētu, runāsim arī citreiz par šo tēmu. Tik tālu paldies papardzietes valdes priekšsēdētājai Ivetai Ķēlei.